Paralēli aktīvai muzikālajai karjerai vairāk nekā 20 gadu garumā, 15 izdotiem albumiem un virkni prestižām balvām, Oss bijis daudz laika velt izglītojošām aktivitātēm. Viņš ir bijis pasniedzējis Baltimoras un Filadelfijas mūzikas universitāšu un Berklī mūzikas koledžas džez programmās, vadījis meisterklases un lekcijas prestižākajās pasaules mūzikas augstskolās, to vidū arī Harvardā. Šoreiz izdevība ieklausīties izcilā mūziķa padomos pienākusi Latvijai. Šī meistarklase man būtu tā kā vēl viens solis uz priekšu manā, teiksim tā, attīstībā uz mūzikas izpratni. Līdz ar to no šīs meistarklases es gaidītu to, ka šis lieliskais saksofonists varētu man tā kā pavērt jaunu skatu uz to pašu mūziku tikai no cita aspekta. Es cenšos iemācīt audzēkņiem notvert sajūtas un to virzienu. Un vēl arī mācu, kā panākt personības un identitātes attīstību kontekstā ar to, ko viņi dara. Tie ir džeza mūzikas pamatsoļi. Skaņai un skaņas virzībai ir jābūt identificējumai, lai cilvēki klausītos tevī, atpazītu tavu rokrakstu un skaņa kļūtu vēl personiskāk. Es domāju, ka būs ļoti interesanti paklausīties viņa idejas, viņa varbūt ieteikumus mums jaunajiem mūziķiem, kā varbūt gan attieksmēs ziņā, gan arī varbūt kreatīvi dažādas paņēmienas, jaunas metodiskas varbūt paņēmienas konkrēti man pašam. Gregs Osbijs un Trio Vein Latvijas Radio pirmajā studijā sniedz vienīgo koncertu Baltijā, kas ir neapšaubām notikums visiem džez mūzikas cienītājiem. Līga Gaigala, Jānis Katlaps, Latvijas televīzija.